Lai sāk. Mana mīļā Rāmuļu pamatskola. Jūs esat mani mīļie skolotāji un pedagogi. Jūs esat manā sirdī kā zvaigznes, jo ienākot tagad pie jums ciemos, jūs esat man atvēruši savas skolas durvis. Mēs esam viena ģimene. Jūs man Rāmuļu pamatskolas iemācīšu ticētam brīnumam. Jūs esat manas sirds. Es jums skolotāju šodien novēlēšu, lai sirdīs spīd šī gaisma ar Dievu spārniem. Jūs mani ceļat augsta, augšā, ar lielu mīlestību. Jūs esat mani Dieva eņģeļi, kas vienmēr skatās uz mani. Un katru otrdienu, kas man apciemo jūs, jūs vienmēr saprotat, cik tuvība ir tā sirds, ko jūs ienesat manā sirdī. Jūs esat mani spārni, kā Dievs, bet jūs esat mana ģimene, un esat tie skolotāji, kas man tik daudz palīdzējuši ar to ticību, ka mēs nepametam viens otru, bet ka mēs saprotam, ka mēs varam būt piederīgi savai skolai, bet ja mēs esam piederīgi, tad mēs ir jāapciemo. Jo apciemošana, tas nozīmē, ka tu tici tam brīnumam, ka tu esi mūsu Dieva eņģels. Un lai jums skolotāji, šī zvaigzne ir Dievs, jo jūs esat manas sirds. Un mums ir jāturās kopā, jo tad skola turēties varēs, un lai turās skola līdz mūžam. Inārai Cellerei, kurš cauri vēja brāzmā plaužos un caur ciļiem sniegiem rien. Gaismi teici man pa priekšu, nepamēt, jau mani vienu. Neļauj mani tumsai panākt. Neļauj mani pārnāk bēdā. Gaismi teici man pa priekšu, es tev sekošu pa bēdā. Kurš gan šobrīd seiksies saukā, kurš gan iedrošinās mani. Gaismi teici man pa priekšu, un kā zvanīč dzidri skanī. Neļauj mani tumsai panākt, neļauj mani panākt bēdā. Gaismi teici man pa priekšu, sekošu pa pēdā, sekošu pa pēdā. Teici man pa priekšu, es sev sekošu pa pēdā, sekošu pa pēdā. Gaismi teici man pa priekšu, es tev sekošu pa pēdā, sekošu pa pēdā. Teici man pa priekšu,
papērā, sekošu papērā. Sekošu papērā. Sekošu papērā.